Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Igaunijas un Latvijas diplomātisko attiecību sākšanas simtgadi, šodien darba vizītē Rīgā ieradās Igaunijas prezidenta Kersti Kaljulaida. Sarunā ar prezidentu Egilu Levitu apspriesti kopējie projekti, toskait Eiropas Savienības atvesaļošanas fonda līdzekļu izmantošana COVID-19 ekonomisko seku mazināšanai. Vērtīti arī starptautiskās politikas jautājumi, pozīciju saskaņošana Eiropas Savienības līmenī un attiecības ar austrumu kaimiņu valstīm. Plašāk stāsta Toms Pastors. Latvijas un Igaunijas attiecību simtgade tiek atzīmēta sarežģītā laikā, to atzina abu valstu prezidenti, tiekoties Rīgas pilī un pārunājot gan divpusējās attiecības, gan starptautisko politiku. Sarunā dominēja cīņa ar globālo pandēmiju, kurā valstis pagaidām izvēlējušās salīdzinoši atšķirīgu stratēģiju. Igaunija, kur inficēto skaits pašlaik turpina pieaugt un ir viens no augstākajiem Eiropas Savienībā, joprojām nav ieviesusi tik bargus ierobežojumus kā Latvija un Lietuva, lai gan tagad tos ir stiprinājusi. Turklāt Igaunijā, atšķirībā no Latvijas, AstraZeneca vakcīnas netiek izmantotas gados vecāku cilvēku vakcinācijai un jau ir novirzītas gados jaunāku cilvēku, tostarp policistu, karavīru un skolotāju vakcinācijai. Komentējot šīs atšķirības, Igaunijas prezidenta bija diplomātiska, norādot, ka būtiskākais pašlaik ir veiksmīga vakcinācijas stratēģija un pagaidām visās Eiropas Savienības valstīs gauso vakcīnu piegāžu paātrināšana, nevis atsevišķi ierobežojumu efektivitātes salīdzināšana. Protams, mēs apspriedām, kā cīnīties ar vīrusu un sasniegt lielākus vakcinācijas skaitļus. Šeit būtu vietā teikt visiem mūsu cilvēkiem Igaunijā un Latvijā. Nekas cits mums nepalīdzēs tikt galā ar šo situāciju, kā vien uzticēšanās ārstiem un zinātniekiem. Izmantosim iespēju vakcinēties tik līdz tāda būs, lai gan daudziem pagaidām, diemžēl tās nav. Un vakcinēsimies! Tikmēr kopējs uzdevums abu valstu valdībām būs plānu izstrādāšana, lai apgūtu Eiropas ekonomikas atvesaļošanas fonda līdzekļus. Īpaši ņemot vērā to, ka pandēmijas ekonomiskās sekas, kā izteicās prezidents Levits, valstis sajutīs vēl vairākus gadus. Tādēļ mēs pārunājam arī ilgtspējīgu atkopšanos no krīzes, tādu, lai mēs panāktu izrāvienu, izmantojot arī Eiropas atvesaļošanās fonda līdzekļus un lai šie līdzekļi tiktu izmantoti reformām, ilgtspējīgām reformām. Es domāju, ka tas ir diezgan liels izaicinājums tik ātrā laikā šādus projektus sagatavot, bet mūsu valdības cenšas. Igaunijas prezidenti arī izcēla abu valstu sadarbību aizsardzības jomā un citos kopējos projektos – Rail Baltica, kā arī elektrotīklu sinhronizācijā ar Rietumu Eiropu un enerģētiskās neatkarības nodrošināšanā, attālinoties no Krievijas ietekmes. Gan Latvija, gan Igaunija esot arī vienas prātas par digitālās sfēras nozīmīgumu, bet runājot par politiskajiem satricinājumiem austrumu kaimiņu valstīs, abi prezidenti izcēla vienoto nostāju – protestu apspiešanas nosodīšanā. Toms Pastors, Latvijas televīzija.